Re, viss ēters ir te! 9 no rīta. Diriģents Aigars Merī pirms mēģinājuma operā dodas uz piketu, lai pie Jelgavas domes diriģētu nēsošu orķestri un paustu nostāju par Jelgavas kamerorķestra likvidēšanu. Pirmdien visi orķestranti savos kontos saņēmuši arī atlaišanas kompensācijas. Šodiena izšķirīga, jo pašvaldībai jālēmj par budžetu. Šodienas sanākšanas mērķis ir viens. Jelgavas kamerorķestris 31. Janvārī ir likvidēts, un tas ir vienīgais lēmums, ko es esmu saņēmis. Bez orķestra visa šī mūsu mūzikas un kultūras un izglītības dzīve vispār nav iedomājama. Skolai, kā mācību iestādēji, orķestris ir ļoti nozīmīgs, jo pie mums mācās jaunie orķestranti, solisti, instrumentālisti, visiem vajag orķestru. Kamerorķestri nevar aizslēgt. Tas ir vienkārši briesmīga izvēle no domas puses. Atbalstīt kolēģi no Rīgas atbraucis arī diriģents Instete Rovskis. Vienkārši kaut kā dīvaini tā sajūta, jo tā kultūra ārkārtīgi grūta laika tagad ir. Un dīvaini, ka mēs pēc būtības nacionālā valstī ķeramies klāt tām vienīgajām lietām, kas mūs padara par nacionālu valsts. Kā var nesaprast to, ka no šiem jauniešiem, no šiem reģionāliem orķestriem jau veidojās tā lielo orķestru sastāvs nākotnē? Nav orķestra! Līdz ar to es dirģēšu vienkārši klusumu. Orķestris būs tur, improvizētais orķestris būs tur, reku būs pirmās vijoles, otrās vijoles, alti, tele. Lēmums par orķestra likvidēšanu, izmaksātajām kompensācijām un tas, ka pavasarī mūziķi atkal tiks pieņemti atpakaļ darbā, raisa neskaidrības arī domes deputātu vidū. Cilvēkiem tiks izmaksāts atlaišanas pabalsts, un viņi tiks no jauna pieņemti darbā. Nu, atvainojiet, šis lēmuma projekts ir noformēts uz priekšlikums uz buidui, un te nevar saprast, pa ko mēs tā īsti balsojam, atvainojiet. Iespējams sakritība, bet šīs nedēļas sākumā pēc ažiotāžas medijos un arī sabiedrības asās reakcijas palīdzīgu roku situācijā piedāvāja sniegt kultūras ministrija. Ministrija no Jelgavas mūzikas vidusskolas finansēs iepriekš pie iestādes kultūra esošos 10 muzikantus. Savukārt pašvaldība iestādes kultūra personā šogad budžetā apstiprināja 50 tūkstošu atbalstu koncertdarbībai diriģenta atalgojumam. Kopsumā mēs esam iegūši pat lielāku atbalstu nekā tas bija iepriekš. Mirklī, kad valsts un pašvaldības atbildības juridiski dalās, nu tur vienmēr ir kāds šķēršļi, lai pēc labās gribas mēs ar vislielāko prieku palīdzētu gan Liepājas teātrim, gan jebkurai pašvaldībai kultūras jomā, nu taču ir lieta kārtība, kā tā ir. Taču ja mums ienāca prātā risinājums, mēs izdomājam risinājumu. Orķestrantu un diriģenta jaunie darba līgumi varētu tikt datēti ar 1. aprīli. Zane Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.